Kad mēs atkal varam nākt pie tā kunga, nākt pie viņa vārda. Pie vārda, kur spēkā ir radīta debesis un zeme, cilvēks, viss, kas redzams, viss, ko mēs savām acīm varam ieraudzīt, rokām aptaustīt, viss, ko varam ieelpot, apēst un redzēt, ir tā kunga radīts. Viņa varanā vārda spēkā, un mēs šodien nākam pie viņa vārda, pārdomāt to, satvert to, kas mums šobrīd ir labs, saņemt dziedināšanu, ja kādam to vajag, nespēcīgajiem spēku. Dieva vārds to dara, nevis Dieva vārds, bet iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds tapa miesa. Tas kungs ir vārds. Un ja mēs nākam pie vārda, mēs nākam pie tā kunga. Nav vārds, tā nav vēstule. Tas ir dzīvā Dieva vēstījums. Tas ir dzīvais Dievs, kas šodien runā uz mums. Un tāpēc mēs pārdomāsim, tik cik Dievs mums ir atļāvis ieskatīties viņa dziļumā, augstumā, platumā, gudrībā. Mēs mēģināsim ieskatīties tajā pilnībā un tajā svabadībā, ko viņš atkal šovakar grib dot. Un tāpēc mēs kopā lasīsim Mateja evaņģēlijā 19. Nodaļā no 16. Panta. Un redzi, viens piegāja pie viņa un sacīja: mācītāji, ko laba man būs darīt, lai es dabūtu mūžīgu dzīvību? Un viņš tam sacīja: ko tu man jautā par to, kas labs? Tik viens ir labais, bet ja tu gribi ieiet dzīvībā, tad tur ir baušļus. Tas saka viņam, kurus? Un Jēzus sacīja: tev nebūs zakt, tev nebūs dot nepatiesu liecību, godā savu tēvu un māti, un tev būs savu tuvāku mīlēt kā sevi pašu. Jauneklis saka viņam: to visu es esmu turējis, kā man vēl trūkst? Jēzus tam sacīja: ja tu gribi būt pilnīgs, tad noj un pārdod visu, kas tev ir, atdod to nabagiem, tad tev būs manta debesīs, un tad nāc un staigā man pakaļ. Un kad jauneklis dzirdēja šos vārdus, viņš aizgāja noskumis, jo tam bija daudz mantas. Lūk, kāds jautājums, lūk, kāda satikšanās ar Kristu. Un mēs varētu daudz droši vien runāt, spriest un domāt, kā mēs savā laikā satikām Kristu, kur mēs bijām, kāda bija mūsu pozīcija, vai mums bija ko zaudēt, vai bija tikai ko iegūt. Mēs vienmēr varam uzdot šos jautājumus. Un es vienmēr atceros kāda brāļa sacīto. Viņš auga uz ielas, un ielā ir kompānijas, un vienaudži, un draugi, un intereses. Un tad, kad viņš atgriezās pie Kristus, tad viņa draugi viņu piekāva, un vairs ar viņu nestikās. Vai mums ir kaut ko jāatstāj? Jautājums ir viens. Un šeit šodien, tad, kad mēs, es negribu runāt par tiem, kur šodien aicina un velk ārā no pasaules, sludinot evaņģēliju, satiekot viņus, rādot viņiem Dieva mīlestību, es par to negribu runāt. Tas ir jārunā uz ielas. Es šodien gribu runāt par mums, mīļie, kas esam nākuši pie Kristus un nākuši tik ļoti bieži ar šo vienu jautājumu, gan draudzē, gan savos centienos, gan savā prātā, ko vēl man vajadzētu izdarīt, lai man būtu mūžīga dzīvība. Kā man vajadzētu uzvesties, lai man būtu mūžīga dzīvība. Ko man vajadzētu runāt. Un daudz ir šie jautājumi, un mēs īstenībā mēs daudz ko arī darām šai vārdā, lai iemantot mūžīgu dzīvību. Pat ja mēs tā nedomājam, neapzināti, kādi man no mūsu darais bailēm, kādi darais to, kad citi dara. Draudz tā ir nostādījusi un man ir jādara. Un kad pajautā garīgu jēgu tam darbam, rausta plecus, nezinu. Visi tā dara. Bet mēs mēģināsim par to nedaudz, cik nu mums būs iespējams par to parunāt. Un lūk, šis te vīrs nāk pie Kristus ar vienu jautājumu. Ko man būs darīt, lai es izmantotu mūžīgu dzīvību? Protams, tajā laikā nevarēja zināt. Bet šodien mēs zinām, kad Kristus mūžīgo dzīvību jau ir dāvājis par velti. Jau ir dāvājis. Un mums patiesībā neko nav jādara, lai iemantotu. Tā ir dāvana. Dieva dāvana, viņa dēlā, Jēzu Kristu, mums ir mūžīgā dzīvība. Un uz to mēs mierīgi varam teikt āmeni savā namā.
viņa mīļajā dēlā, Jēzū Kristu, mums ir dziedināšana šajā vakarā, kur mēs sēžam, vēl nelasot šīs aizlūkšanas, mums ir dziedināšana. Tas jau ir noticis. Viņa dēlā, Jēzū Kristu, mums ir jauns spēks. Ieplūst jauns spēks caur svēto garu, kas šodien ir tavā namā. Lūk, un šeit Jēzus atbild šim jauneklim, kurš atnāca ar tādu interesantu un dziļu domu. Pie daudz dzirdēta un skanīga vārda tajās dienās Jēzus Kristus vai mācītājs vai vienalga, kā viņu sauc par skolotāju. Viņš atnāca ar domu, kad viņš ir gana labs, bet kaut kāda iekšēja sajūta, kas mums liek šodien iet un kaut ko darīt, iet un domāt, kad nav kaut kāda pilnība, kas liek mums domāt, kad vēl kaut ko vajadzētu izdarīt. Un šī sajūta viņa atveda pie Kristus. Un Jēzus saka, Jēzus iesāk viņam ar pašu galveno. Vispirms noliedz un aizliedz, kad neviens nav labs, kā tikai Dievs. Noliek sevi tur patās blakus cilvēkam. Kāds viņš arī ir? Kā viņš arī ir sūtīts? Tik zemu nonācis. Bet ja tu gribi ieiet dzīvībā, tad tur baušļus. Tev nebūs zakt. Nepatiesu liecību nedod, godā savu tēvu un māti. Un jauneklis saka, to es esmu darījis. To es esmu darījis no jaunības. Un atkal, tajā kultūrā, tajā vidē un tajā vēsturē, darīja daudz ko. Bet mēs zinām, ka tad, kad Jēzus runāja šīs lietas un šos vārdus, visa tā pasaule bija samaitāta. Sajaugts bija kopā burts, sajaugts kopā bija ar reliģiju, ar sinagogu, ar daudziem piemaisījumiem. Un bieži darīja tieši tā kā šodien. Nevis to, ko Dievs saka, bet to, ko baznīca, to, ko sinagoga saka, to, ko konfesija saka, tik ļoti bieži. Un tad mēs nākam pie šīs sajūtas. Nav īsti laba sajūta sirsniņā, ko man vēl vajadzētu izdarīt. Un atkal meklējam atbildi, kur ir šeit skaidri pateikta. Un tad, kad viss tas bija, un šis jauneklis tāds jūtās tāds apmierināts, jo lūk, es tik daudz daru. Es taču tik daudz daru. Un tad Jēzus saka vienu vārdu. Paskatījās uz jaunekli un sacīja, pārdod savu mantu, to izdala nabagiem un atstaigā man pakaļ. Un lūk, kādas bēdas, nav svarīgi, vai viņš bija bagāts, vai viņš nebūtu bijis bagāts. Šeit ir svarīgs princips. Kāpēc tu to dari? Mēs, kristieši, daudz darām, un tā ir taisnība. Mēs mīlam savus ģimenes, mīlam Dievu, mīlam tuvāko, un itin, ko Jēzus ir sacījis, mēs visu to cenšamies darīt. Bet jautājums nav, cik daudz mēs izdarām, bet kāpēc mēs to darām? Nevis, lai nopelnītu mūžīgu dzīvību, bet tāpēc, ka mēs mīlam. Tāpēc, kad mēs esam iemīlējuši glābēju, kurš mūs ir izglābis un izglābis redzamā veidā, izglābis no posta, kurā mēs atradāmies. Un viens noteikums – un tālāk ir viens noteikums. Ievērojiet, miļie brāļi un māsas, šai vakarā. Mēs arī esam mācekļi. Un šeit no šī te darītāja, bauslības pildītāja, laktiņa tiek pacelta līdz māceklim. Mēs esam darītāji. Katrs kaut ko darām. Bet vai mēs katrs esam Kristus mācekļi? Un kas māceklim bija ļoti tāds īpatnējs vai īpašs tajā laikā? Jēzus nebija vienīgais skolotājs vai mācītājs,
Bija daudz skolotāju, mācītāju, novirzieni, farizējiem, saduķējiem, visiem bija mācītāji un viņiem bija mācekļi un gāja pulciņiem un skatījās, ko meistars dara. Tā bija toreiz tāda pieredze un prakse. Bet kas bija kopējs mācekļiem? Viņi atstāja savu dzīvi un sekoja šim te savam skolotājam. Un jautājums paliek atklāts, kāpēc mēs to darām? Vai mēs ieraudzījām Kristu, vai mēs ieraudzījām Kristu to cerību, kas mums bija pazudusi? Vai mēs ieraudzījām Kristu to lielumu, to nepieciešamo daļu, kas mūsos trūka un kur vieta mūs dzene visu laiku slāpēs, izmisumā, izsalkumā, mēs salkām pēc pasaules, pēc mantas, pēc izpriecām? Vai mēs to ieraudzījām viņā? Un ziniet, ja mēs ieraudzījām, kad viņā ir šis piepildījums, lūk, kāpēc ir jāpilda šie mīli, nezods, neaprunā, nedod nepatiesu liecību, tāpēc, ka mēs ieraudzījām Jēzu Kristu, šo varano Dievu, šo lielo vadoni, šo pilnīgi, pilnīgi dzīvē galveno, un tad mēs atstājam. Nav māceklība iespējama bez atstāšanas. Un tālāk mācekļi noklausījušies šo sarunu, un Jēzus saka, ka bagātajiem grūti būs ieiet debesu valstībā. Ne tikai bagātajiem. Tu varbūt pieķēries pie savu namu, pie savu auto. Kaut viņš būtu vecs tavs auto, vienalga tu varbūt pieķēries. Atstāj. Ne tā kā nomet. Mēs šodien neatstājam mājas un neiem dzīvot uz ielas, bet mums ir jāizšķirās garīgi. Mums ir jāizšķirās garīgi. Kristu tevis dēļ es atstāju. Es garīgi to esmu izdarījis. Man sirds nav piesaistīt pie namiem, mājām, pie pasaules. Jā, es strādāju. Jā, es dzīvoju šai pasaulē. Bet, Dievs, es esmu ar tevi. Es tev sakoju. Es mācos tavu vārdu. Es tāpēc, kad mīlu, turu šīs lietas, un šeit mācekļi tālāk jautā, kas tad var tikt glābts? Ja es saku vēl vienu vārdu, cilvēkam tas nav iespējams. Un tā ir šī te atbilde atkal, lai ko tu darītu, lai cik augstu tu uzrāptos par garīdzniecības draudzes vai baznīcas kāpnēm, tas tevi neglābi. Lai cik gudrs tu paliktos, tas tevi neglābi. Bet vienīgais šis skatiens uz Dievu, kuram mēs gribam sekot. Un tad, ko mēs darām, tāpēc, ka sekojam, tāpēc, ka mīlam, tas viss ir viņam par godu. To redz pasaule. Varbūt smējās, varbūt novērtē, varbūt tas ir evaņģēlijs. Un šeit mācekļi jautā tālāk. Mēs visi esam atstājuši un tev sekojuši, kas mums par to būs. Un kas atstājas mājas, vai brāļus, vai māsas, vai tēvu, vai māti, vai sievu, vai bērnus, vai tīrumu, mana vārda dēļ tas saņems daudzkārt vairāk un iemantos mūžīgu dzīvību. Mīļais draugs, viss, ko tu šodien atstāji, varbūt tas ir daudz, varbūt nedaudz, ja tu esi ticīgs. Un ja Kristus šodien runā un saka, ka tu iemantos daudzkārt vairāk. Daudz kārt vairāk. Nevis daudz vairāk, bet daudz kārt vairāk. Būt viņu mācekļiem ir privilēģija.